Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Slavu Dievam, cienījumie radio klausītāji un skatītāji, priecājamies, ka varam būt kopā ar jums raidījumā, kas ir cilvēks. Es sveicināts Juri. Sveicināts Tālu. Daudz, kas notiek pasaulē, ļoti strauji viss attīstās, virzās uz priekšu. Un, saprot, ir tā, nu, lasi jaunākās ziņas un steidzīgi jāmeklē dievvārdā, kur tas ir rakstīts. Jo tas piepildās tas, kas ir rakstīts dievvārdā. Attiecībā gan uz tautu, piemēram, staigāšanu. Pēdējā laikā būs ļoti liela tautu staigāšana, tautu staigāšana. Paskaties, kā migrē no vienas pasaules malas uz otru, kaut vai turismā vien un viss pārējais. Un nerunājot jau par ļoti nozīmīgi, ja pareizāk sakot, pasaules pulksteni, Izraēlu. Kas notiek ar Izraēlu, kas notiek ap Izraēlu. Un tad interesanti ir vērot dažādu valstu un tur kopienu, gan Eiropas Savienības, gan NATO un ANO. Attieksmi. Par to, kā vajadzētu risināt vienu vai otru vai trešo jautājumu. Un tad, tam visam sekojot līdz, tu redzi, kungs, patiešām precīzi viss, kas ir aprakstīts Dievu vārdā, tas piepildās. Un te nu mums ir jāizšķir, lai mēs būtu pareizā domāšanā, ja būs pareiza ceļa, lai mēs netiekam aizrauti tā ļoti ātri, nu kādiem līdz. Es zinu to, kā ļoti daudzi ir aizrauti līdz pret, piemēram, Amerikas Savienoto Valstu prezidentu Trumpu. Tas viss vienalga, kas tur notiek, vai pozitīvs, vai kas, viss vienalga ir tikai pret. Nu, ja mēs tādā veidā skrienam līdz kaut kādam demagoģijas aparātam, cenzētā informācija arī, ja vienpusīga informācija. Pareizi vienpusīgai. Un tas galvenais jau ir kas, ka mēs kā dievbērni, mēs nedrīkstam sekot līdz vienalga kādai mācībai, tendencei, jaunam atklājumam, virzienam, jo mums ir pamats, tas ir Dieva vārds. Un ja mēs to sākam mazāk lasīt, mazāk par to domāt, tad mēs nonākam šajā raidījumā, tu ļoti labi to atklās, līdz smieklīgam absurdam. Jā. Domājam, ka nu jau ir jau miers virs zemes un viss ir kārtībā, a patiesībā neredzam to, ka tas viss ir atžgāni. Tāpēc cik ļoti, ļoti labi ir to tam visam sekot. Tad šodien es izvēlējies tādu interesantu virsrakstu. Dieva Izraels pret šovinismu. Tieši tā. Nu, tāds radikāls paliec. Bet varbūt cilvēkiem uzreiz izskaidro, kas ir domāts aiz šī virsrakstu Dieva Izraels pret šovinismu un kas tas tāds ir? Jā, mūsu moto šodien nav kaut kāda politiska tēma, nav pro vai kontrā, kā mēs varētu tagad ļoti aktuāls diskusijas notiek par to. Miera plāns un tā tālāk, tur Kušners ir sācis runāt un kas nu tur būs par un kas pret. Bet mūsu interese ir dziļ bibliska, lai iemantot līdzsvaru, balansu, bet ne ķīniskā izpratnē, bet bibliskā izpratnē. Lai mēs, līdzīgi kā tu teici, nebūtu aizrauti ne no vienas strāvas, ne no otras, ne no trešās. Ja? Un tas ir tas bibliskais fundējums. Mums ir pirmkārt Galātieši 6.16, kur mēs redzam, kas saskaņā ar šo likumu, jeb kanonu dzīvos, pār tiem miers un žēlastību un vispār pār Dievu Izraēlu. Tad būs
interesanti mums redzēt arī to, kas tad ir Dieva Izraels un arī kas pretendē uz šo titulu un mēģina visādi tikai sev paģērēt to un kas tas patiesībā ir un cik tiešām var līdz lielam absurdam nonākt, kā impērijas cīnās savā starpā, tautas cīnās savā starpā un katrs domā, ka viņš nu ir tas īstais Izraels. Un galīgi jā, aiziet garām šim bibliskam mērķim, kas ir Kristus Jēzus un jaunais radījums un jaunpiedzimšana, kurā mums ir visa garīgā patiesība un visa vienotība un viss miers un visa žēlastība, jā, jo ārpus tā nav nekāds nemiers, nekāda žēlastība, ir tikai viens nežēlīgs karš un apkarošana. Mm-hmm. Un šovinisms, ne? Tūlīt mēs paskatīsimies, kas tas ir. Tātad, lai mēs runātu par šovinismu, mums ir jāpaskatās, kas ir nacionālisms un kas ir parastais šovinisms un kas ir reliģiskais šovinisms. Un tad mēs varēsim iemantot biblisko balansu, biblisko līdzsvaru šajās lietās. Tad neviens nav pret veselīgu patriotismu, tas ir tas normālais veselīgais, katrs mēs esam savā zemē un arī savā tautā. Un jābūt ir patriotam. Jābūt ir patriotam, tāpēc, ka tā arī Bībelē teikts aizlūgt par valdītājiem un varām un par viņu atgriešanos, tāpat tās, lai mums būtu mierīga dzīve un te nav nekāds nu, ļaunums tajā, kā kristietis arī gādā rūpējās arī par to, zem un valsti un tauta, kur viņš dzīvo, tas ir viņa pienākums. Mm-hmm. Bet tad ir tad kritiens uz zemi, pa vienu pakāpi, stipru pakāpi kritiens. Un tas ir tur, kur sākās nacionālisms. Ja, tad nacionālisms, tas nav patriotisms, tas nav veselīgs patriotisms. Un nacionālisms ir tur, kur ir nacionālā pārākuma apziņa. Ne, viņi var būt lielāk vai mazāk, bet kur parādās tas skatiens no augšas uz kādu citu. Tur jau ir slimība. Vieniem ir zilā sāriešu asins un tiem pārējiem vispār nekas. Jā. Tas ir tas labdzimtības un tas ir tas privilēģija princips, tad, kas sāk parādīties un uz šī pamata kari izraisās. Pat ticīgo vidū, jā, kas ir tik briesmīgas lietas, kas pats es redzēju savām acīm. Tie, kas kādreiz draudzēs dzīvoja mierīgi, es ārzemēs to vēroju, vai ne, tagad sadalās pa partijām. Vai ne, nacionālā viena partija, Ukraiņa, ir putinieši, un katram savu pārliecību un citās klopējās uz nemēr. Nacionālisms, bet ne katrs nacionālisms arī pāraug vēl tādā vēl augstā, zemākā pakāpes, teikt tā, vēl slīdiens, kritiens uz leju varbūt vēl radikālāks, un tad mēs runājām par galējo nacionālismu, ja par nacionālismu agresīvo formu, kur sākās citu tautu nāciju interešu ignorēšana, rupja apspiešana savas valsts un vai savas impērijas interešu vārdā. To mēs ļoti labi zinām sekulārā pasaulē, kā tas ir bijis ar šīm impērijām, tādām vai citādām. Viņas visas ir Bībelē aprakstītas kā miesīgs princips, kas valda šai pasaulē, jo tautas imperātori apspiež tautas, bet jūs vidū gan nebūs tā būt, Kristus saka, kas ir lielākais jūs vidū, tas lai ir mazākais, kas domā, ka viņš kaut kas ir, lai kalpo citiem, tātad garīgā pasaule nebes valstībā pavis absolūti pretējs princips tam, kas ir pasaulē, tātad un pasaulē ir šis galējais nacionālisms, agresīvais nacionālisms, kur notiek jau apspiešana, pakļaušana. Jā, un tas, kad tas ir tīri pasaulīgā plānā, pa to jau neviens nebrīnās, tā tas ir bijis vienmēr un būs, bet ir arī garīgā,
jeb reliģiskā šovinisma. Jā, tas ir tas šovinisms, reliģiskā šovinisma izpausmes. Un tāpēc ir pirmais, kas mums ir jāzina, ka šeit ir vajadzīga garīga dziedināšana. Visa veida reliģiskam šovinismam, kur notiek apspiešana, imperiāla apspiešana, jā, kur notiek interešu neievērošana un vardarbība. Tātad, nu, arī verbāli, arī vārdos brīžiem, ne tikai ar ieročiem vai ar kā, vai ar cīņu. Un šai parādībai ir nepieciešama dziedināšana. Kas man ļoti, man par to jāpārdzīvo, ka mūsdienās ļoti daudz pievērš uzmanību fiziskai dziedināšanai. Tā ķermeņa dziedināšana, tas ir numur viens. Tad kādas grupas interesēs arī pa dvēselisko dziedināšanu, tā saukto iekšējo dziedināšanu, jā, tad tam arī pievēršās, tur seko, izseko, tur dzīves gājumu un tur konstatē, kur tur tie ievainojumi bijuši, un tad ceļ ārā un visādi dezinficē tās lietas. Bet ārkārtīgi maz ir cilvēki, kas šodien uztraucās un domā par garīgu dziedināšanu. Garīga dziedināšana, tas ir viss, kas saistās ar mūsu garu. Mūsu gars ir arī tas, kurš ir kādā virzienā, kādā garīgā pārliecībā. Un patiesībā tas jau arī ir tas pats svarīgākais. Jā. Pēc Bībeles raugoties gars, ar ko gars ir satverts. Un kur, jo gars ir centrālā cilvēka, tomēr sastāvdaļa. Pārējais viss ir relatīvāks, bet tas, kas ir iekšējā cilvēkā, viņa vērtības, viņa virzība. Un kad, ja mēs tā varētu spriest, ka ja cilvēkam gars pilnīgi neinteresē, viņam interesē tikai ķermeniskais un dvēseliskais, bet ar garu, kas notiek, viņš var tur vazāties pa vienu straumi vai pa otru vai pa trešo, viņš nejūt garu. Viņš nesaprot un nezin, ka viņa gars ir slims. Un pat varbūt ļoti slims. Un tas varbūt ir nu, tāds rādītājs, ka cilvēkam varbūt nav nemaz jaunpiedzimšanas, un viņš jeb, ir atmirs jau, varbūt ir atmirs. Tāpēc garīga dziedināšana rakstos ir saistīta pirmām kārtām nu, ar jaunās radības kanonu, ar to, ka ar mūsu izpratni par to, kas tad ir Dieva plāns un kāds ir Dieva cilvēks, Kristu Jēzu radīts, lai viņš varētu saņemt šo atbrīvošanu ja, no visiem nacionālismiem, no visiem šovinismiem un iegūt Dieva bērnu brīvību, Dieva bērnu mieru un žēlastību un tad arī tādu normālu attieksmi pret pārējiem. Nu un apustuls Pāvils mums ir nu, ļoti liels piemērs šajā garīgajā dziedināšanā. Un viņš dziedina savos rakstos, savās vēstulēs tāds divu veidu šovinismus. Divu veidu garīgās slimības. Pirmais būtu tādu pagānu tautu ticīgo šovinisms, kas izpaužās tādā formā, ka jūdu tauta vairs nav nekāds faktors, ja, ka tai nav nekāds nozīmes, nedz tagad, nedz nākotnē. Un tad viss skats uz to, kas notiek Izraēlā, viss skats, kas notiek vispār ar jūdiem, tas ir pavisam sekulārs. Ja, tad tur būs nu, pilnīgi tāds nu, atžgārns skats uz to, arī par Jeruzālēm un par svēto zemi un par to visu, kas notiek. Protams, jo tur nebūs bibliskās zāles ienākušas, nebūs bibliskā dziedināšana, viņš vienkārši nesaprot Dieva plānu, ja, un viņa gars ir slims. Un otrā slimība, ko Pāvils savās vēstulēs tāpat dziedina, ir jūdu šovinisms,
kurā atkal ir otra galība. Ja pirmā bija saistīta ar to, ka jūdiem nav nekādas nozīmes, tad šeit ir, ka jūdiem ir viss nozīme, un ka grieķim, tas nozīmē visu veidu nejūdiskajām ticības šķirām visiem kristiešiem būtu vai ne, jāiet caur judaismu un jāpiepotais jūdu kokam, lai viņi tā pilnvērtīgi un pilnskanīgi varētu Dievam patikt. Ja? Tas ir otra veida tāds grāvs. Un šeit pret pirmo slimību Pāvils pielieto zāles numur viens. Es tā nosauku. Un Pāvils saka, Izraela tautai pieder īpaša vieta Dievu pestīšanas vēsturē. Un ja vēl tas šobrīd nav vēl pilnā mērā redzams, ja šobrīd tas ir tāds vēl tāds strīdīgs jautājums, tad katrā ziņā nākotnē Dievam ir īpašs vēl darbs ar to, lai viss Izraels tiktu glābs. Tāpēc romiešu vēstule 11:25-26. Brāļi, es negribu atstāt neziņā par šo noslēpumu, lai jūs nekļūtu paši gudri. Savā veidā šovinisti. Tas ir tas, jā. Vienai Izraela daļai sirds tikus nocietināta, līdz kamēr pagānu pilnais skaits, to pleroma ton etnon. Būs iegājis. Un tālāk viss Izraels tiks glābts. Viss Izraels. Šo aspektu mēs diezgan bieži aizmirstam. Jā. Diezgan bieži aizmirstam. Jā. Tad runa ir par to, ka ne tikai šobrīd kādi nedaudz izraelieši jūdi ieies Kristus draudzē un kļūs ticīgi. Runa nav par to, bet runa ir par to, ka Izraels kā tauta, kā nacionāla vienība piedzīvos glābšanu. Pretstatā tam mazajam atlikumam, kas šodien spēja ieraudzīt savu Mesiju, Dieva dēlā Jēzu Kristu. Un šeit ir ļoti, ļoti tāda trausla robeža. Zinu, ka daudziem kristiešiem ir jau zudus izpratni par Izraelu. Es saku kristiešiem. Tieši tā. Un viņi pievienojās pie savu veidu pagānu šovinismu. Ka jūda tautai vairs nav nekādas nozīmes, nav nekādas perspektīvas. Un ja nu labi mēs esam Dieva tauta, ja mēs tāt esam tas jaunais Izraels. Bet Izraēlam vairs nav. Tie ir ļoti, ļoti liela maldi. Un te nu jāsaka pat brīdinājums, nesekojiet līdz šādam spriedelējumam. Īpaša nozīme ir Izraēlam, īpaša nozīme ir Jeruzalemē, īpaša nozīme ir Svētajai Zemē, un viņa nekur šī nozīme nav pazudusi. Ja paskatāties, cik gandrīz 2000 gadus, tur nekas nebija, nepilns 2000 gadus, tad Dievs spēja radīt, redz, kur viņš parādīja, faktiski no tukšiem kauliem izveidoja atkal. Izveidoja valsti. Jā, valoda attīstījās, izveidojās, kas ar visu bija zudus, un tā ir ivarits jaunā ebreja valoda un zeme. Un tā, protams, tas nav teokrātiskais Izraels, jā, bet tas ir tādas pazīmes, kas daudz ko, par daudz ko liecina. Jau. Jo kādreiz bija laiks, kad teologi, arī kristīgie teologi, viņi rakstīja savus komentārus. Viņi pat nevar iedomāties kaut ko tādu, kas varētu būt 48. Gadā noticies. Un kas tālāk arī 50. Gados notika ar šo karu, vai nekur psalmu vārdu piepildījās visu no visām pusēm aplēnkums. Un
izcīnīts uzvars, brīnumainis uzvars. Un 70. gados atkal jauns, vai ne, Vilnis un atkal. Tas ir pa to kādreiz, nu, ir pilnīgi skeptiski, vai ne. Ne pa valodu, ne pa to visu izplaukumu. Un tas ir tas, kas mums jāņem vērā. Un tāpēc arī no sākuma pieminēju, ka ļoti ir interesanti sekot līdzi, kāda ir attieksme vienalga, kas notiek Izraēlā. Un man smieklīgi ir par to raudzīties, ka arī Eiropas Savienības līderi pēkšņi uzreiz tik ļoti sašutuši, ka Jeruzaleme tiek pasludināta kā Izraēlas galvaspilsēta. Tik ļoti. Pēkšņi, tā kā neko nezina, tā kā nekad tas nav bijis. Tas ir vienkārši... Tas ir tāds melu ideoloģijas tāds laiks, kurā nu pilnīgs apstulbums ir iestājies. Ka pilnīgi meklē arheoloģiski, vai ir kāds pamats domāt, ka jūdi jebkad ir dzīvojuši vispār Palestīnas teritorijā, ka nē, teiks, nē, tie ir tie svešinieki, mēs tur esam bijuši un tie ļaunie okupanti, kas mūs visu laiku ir traumējuši un tā Jeruzalema ir mūsējā. Un tagad arī uz to Palestīnas līderis teica, nē, tūkstošu kārtu, nē. Vai ne par to, kad Jeruzalem ir Izraela galvaspilsēta, nē, un tūkstošu kārtu, nē. Tā kā tas ir vienas ļaunas lietas, es to apzīmēju drakona galvu, tā ir viena drakona galva, Izraela aizvietošana. Ar, nu, kristīgajā nozīmē runāja tā ne par sekulāro pasauli, bet par baznīcu. Tātad Izraels ir aizvietots šajā šovinisma ideoloģiskajā vilnī ar baznīcu. To sauc par replacement theology, replacement, tātad aizvietošana. Ja? Izraels ir aizvietots. Un, respektīvi, Izraels kā tauta ir zaudējis savu lomu, un tagad nu, ir tā vispārējā baznīca, nu, tā saucamā Kristus miesa, jeb kaut kas pirmām kārtām katoliskā un pareizticīgā, pirmām kārtām. Pēc tam arī viss tās, kas tūs stāv arī sakramentālis. Parasti viņi turās pie šīs aizvietošanas teoloģijas. Pilnā mērā un ar pilnu pārliecību. Tā kā tur to var pārbaudīt, ja kurš pastīties katehismos. Un, nu, līdz 1948. Gadam jau tā varēja domāt, bet ko nu tagad sāk domāt, kad Dievs atzemdina, ja saka, no, tā kā ir rakstīts, no visiem zemes galiem es atkal sāicināšu kopā. Bet ja ir aizmālēts acis, tad arī tagad es esmu daudz kārt redzējis, viņi naidīgs, vienalga naidīgi izturās, un kad tie ir kā okupanti, un tie tur tādi un šitādi, nu ļoti, ļoti, bet nenogalīgi no bibliskām pozīcijām. Jā. Tā kā, ja viņiem ir šis replacements ienācis kā slimība, kā ļaunums, kā tas drakons, tad no tā ir vajadzīga, nu, pa īstam liela dziedināšana garīga, tā ir slimība. Un otrā lieta, kas ir otrā drakona galva, tātad divi simptomi, es teiktu tā, divi slimības simptomi šai lietā ir tieši pie pagānu tautu ticīgiem, kas nākuši no pagānu vidus. Tātad viņiem ir šīs divi slimības, no kurām vajag dziedināties, šī aizvietošanas teoloģija un otrais nacionālās reliģijas, arī valsts reliģijas saukts un tā sauktās arī impērija. Reliģijas. Tā ir otrā drakona galva. Pastīsimies vēl šo pēc kārtas, šo pirmo. Pēc Kristus noraidīšanas, nu tā atziņa tāda, kad pēc tam, kad Izraela tauta ir noraidījusi savu Mesiju un situs krustā, atteikusies, tad baznīca ir ienākusi Izraela vietā, pilnīgi to aizvietot, mēs jau to runājām,
Tad visi vecās derības nākotnes apsolījumi par Izraēla svētīšanu un atjaunošanu, viss tiek spiritualizēti. Tā mēs to saucam teoloģijā spiritualizēti, tas nozīmē pārgarīgot un piemērot baznīcai. Tātad paņemt nost, var teikt, tas Izraēlam, ja? Atņemt Izraēlam un pievienot tagad šai baznīcai, kura ir nesēja, ja? Jaunā Izraēla nesēja. Viņa ir tas jaunais Izraēls tagad, jeb tas garīgais Izraēls, Dieva Izraēls. Un baznīca jau tagad dzīvo garīgajā 1000 gadu mieru valstībā, kur Sātans ir sasaistīts. Opa! Kur viņa tātad okupē zemi ar savu baznīcisko ekspansiju, varbūt pat ar uguni un zobēm, tas nekas, bet galvenais, ka tā ir tā ekspansija, izplešanās, baznīca okupē zemes, un tas ir tas jaunais Izraels, un tā faktiski, jā, viņu izpratnē, tā ir 1000 gadu mieru valstī. Ja? Tad atklāsmes grāmatas 20. Nodaļa ir garīgota, pārgarīgota. Ja? Kāda tumsonība man jāsaka ir godīga? Jā, tā ir, nu, tā ir principā baznīcas nostāja, šeit ir jā, katoļu pareizticīgā, bet arī luterāņu, arī kalvinistu baznīcas lielā mērā seko šai atziņai. Jā, bet ne tikai, ir arī vēl citas protestanta grupas, piemēram, Elēnas Vaitas sekotāji. Ja? Viņi, pēc viņas pravietojumiem ir ļoti daudz, kur tas atrodams šajās viņas izteiktajos agrīnajos un vēlīnajos, ka tieši šī viena grupa, kas tur sabatu, tā ir. Tas septītās dienas sabatu turētā ir Dieva Izraēls. Nu, un tad viņi arī jau dzīvo 1000 gadu mieru valstībā. Cik es zinu, varu kļūdīties kādos aspektos, bet cik es saprotu, viņi neuztver 1000 gadu mieru valstību kā vietu, kur Izraela atzimšana būs pilnā mērā. Tad viņi to arī garīgā plānā paceļ un redz to pavisam savādāk. Tā kā kaut kur līdzīgi aspekti šeit virsraksts būtu aizvietošana. Visur, kur ir notikusi vienalgais ar kādiem vārdiem, vai tas ir ar adventistu vārdu, vai tas ir Romas katoļu baznīcas vārdu, vai vēl kādu vārdu, visu to saucam par aizvietošanas mācību. Nu un otrā šī drakona galva ir nacionālās reliģijas. Es īpaši par šo jautājumu pārdzīvoju, jo tas ir ārkārtīgi bieži tautā dzirdēts un vienmēr visur runāts, ja, ka nu, tā parasti cilvēki mēdz teikt, latviešu ticība, ja latviešu reliģija, kas ir krievu reliģija vai ticība, vācu ticība, un tas tā jau tautā izveidojies, ir tāds kā jēdziens, ka nu, tautai ir vajadzīga kāda nacionāla reliģija, ne, un tad, nu, runa nav par patiesību, bet par to, kur, nu, kādā tradīcijā mēs esam iesvētīti un ievesti. Vēsturiski pirmā ir radusies armēņu ticība. Tīri pēc gadskaitļiem raugoties armēņu ticība. Tātad pirmā un vissenākā Armēnijas apustuliskā baznīca 301. Gadā es apbrīnojumu, ja, ka valsts pieņem... Nu, bet tā ir specifiski. Tā mēs nevaram vienkārši tā priecāt, pieņem kristietību valsts līmenī, jo tā ir specifiski. Tur ir arī maldu mācība iekšā. Tur ir, mēs to teoloģiski varbūt tagad nerunāsim dziļāk par to, bet tur ir monofizītisms, tas sauktais, un specifiski ļoti īpatnēji kristietības forma, un to pieņem visa tauta, visa valsts, un tas līdz šai dienā vēl ir, nu, vai teikt, mēs, mums pieder Ararats, patiesībā jau nē, bet uzskat, vai ne, mēs esam viss senākie, mēs esam viss vecākie, mums ir, es saku, vislielāk, jā, tas
tas lepnums nacionālais un tāda nu, pretenzija uz to ļoti liela. Jā. Līdzīgi ar etiopiešu nacionālo baznīcu. Bet tagad ir parādība vēl nopietnāka. Imperiālās reliģijas. Jā. Tas šovinisms ir diezgan kāpināts. Nu, pirmkārt, Romas impērija pieņem kristietību. Sākās ar Konstantīnas lielais un valsts līmenī vēlāk arī citi bija, kas turpināja šo Konstantīnu līniju un par valsts reliģiju patiesībā kļūst katolicisms. Tālāk tā ir tā pirmā Roma. Otrā Roma ir Bizantijas impērija. Jā, tā ir māsa. Dusmīgā māsa, ja abas divas viņas ir ārkārtīgi tādas naidīgas savā starpā. Un tā nes pareizticību, respektīvi ortodoksija. Austrum tāds kristietības veids, ja, tas ir. Un nu, nolāda viens otru arī un apkaro un riktīgi sašķeļās pamatīgi un katra apvaino otru, kad tā ir pie viss vainīga un viens saka, tu esi sekta, tie saka, nē, tu esi galīgi atkrits, tu esi heretiķis. Viens uz otru uzliek anatēmu. Tieši tā. Un tā reāli noticis. Tas ir 11. Gadsimts arī, kad tas sakāpinājās līdz galējām formām. Un trešā Roma, tas ir interesanti, ja. Tā ir Krievzemes impērija, jo Krievzemes impērija ir Bizantijas mantinieks. Viņi vienā vēstures periodā apzināti pieņem arī valsts līmenī, arī mēs par to kādreiz runājam, kristī cilvēks upēs un tur, tā teikt. Un Krievzemes impērijas tas galvenais arī patriarhāts ir Maskavas patriarhāts. Un šeit veidojās ļoti hipotnē forma, ko varbūt daudz nezinu, bet tas daudz ko izskaidro. Ir tā ļoti spēcīga reliģiskā nacionāla šovinisma forma, kas ienes milzīgu naidu, milzīgu tādu konfliktu līdz pēdējām. Tas sāsināts konflikts. Kāpēc tieši? Svētā Krievzeme, tā viņa arī sevi sauc, Svētā Krievzeme, Trešā Roma. Tad tā neuzskata varbūt 100% visi, bet viena daļa no Krievu pareizticīgiem ir pārliecināta par to, ka viņi ir Trešā Roma, un pilnīgi pārliecināta par to, ka tagad šī Krievu svētā Krievu zeme un svētā Krievu tauta ir jaunais Izraels. Jaunais Izraels. Tieši tā tas ir. Es ar to saskāros pētniecības laikā un tur ir daudz materiālu par to, kā tas tiek pierādīts, kā tas tiek argumentēts par to. Kādā veidā tad Krievzeme ir kā vienīgā likumīgā pareizās ticības mantiniece un pareizās ticības turpinātāja, vienīgās glābjošās ticības turpinātāja un vienīgais spēks un vienīgā gaisma pasaulē un vienīgais spēks, kas var arī aizturēt antikristu atnākšanu. Ja kaut kas notiek ar Krievzemi, kas bija revolūcijas laikā, piemēram, ja kur cars tika gās, tad tā jau ir apokaliptisks noskaņojums. Tad cilvēki mēdz vienu nelielu daļu iet tad alās vai kaut kur meklē glābiņu, jo viņi saprot, nu ir viss. Jā, tad, jo šī svētā impērija vairs nenes šo
glābjošo, nepilnīgo glābjošo funkciju, līdz ar to tad jau antikrists jau faktiski ir atnācis. Un tāpēc ir tas saspīlētais noskaņojums, kur tagad uzspied. Da, paskaties faktu. Pēkšņi parādās tādi bolševiki, no kuriem izaug komjaunieši, partijnieki, ļeņinieši. Sociālieši, KGB-ieši. Vau, svētā Krievzeme. Kļuvusi par ko? Kurā Krievzemē paziņoja to, ka redz, kur pēdējo mēs parādīsim par televīziju ticīgo. Nebūs Hruščovs, vairs. Hruščovs to paziņoja. Un Bībele, kā tāda, vispār varbūt bibliotekā viens eksemplārs būs. Jā. Svētā Krievzeme. Jā. Tas ir, bet redz, ne viss nonāk līdz tai atziņai, ja, ka te ir krahs ja, šitām vērtībām. Tas sagāžās tā kā kāršu namiņš. Bet tas, ko mēs tagad par to nevaram izrunāt, tas ir atsevišķs jautājums. Bet redz, šeit ir tāda bildīte, ērglis ar divām galvām. Mm-hmm. Kas tas ir? Tas ir Bizantijas simbols. Un viena galva ir pasaulīgā vara, tas ir ķēniņš, un otra galva ir patriārhs, kas ir garīgā vara. Un viņi ir paredzēti dzīvot simfonijā viens ar otru. Tas sauc par sadarību. Un tagad kāda nu, ir tā politika, piemēram, šai laicīgai varai, ja, kur tiksim, iet agresīvi, iekaro, jeb atkaro savas kanoniskās zemes, par ko viņi uzskata, ka tās ir viņējās, ja, jo tā ir svētās Krievzemes sastāvpiemēram tāda Ukraina. Kas ir Ukraina? Tādas nav. Viņu uztverē tādas nav, tāpēc, ka tas viss tik tiešām, nu, vēsturiski raugoties, to varētu attiecināt uz svētajām kanoniskajām teritorijām. Tāpēc tas ir drīzāk tāds pieciešanas jautājums, nevis miers tagad būs. Nekāds miers tur nevar būt, jo tur ir nesamierināms naids starp šīm lietām. Bet redz, otrā galva ir garīga vara, un tur, kur laicīgā vara tagad grib iekarot savas teritorijas un zemes, tur garīgā vara, vai ne, mēs svētījām un tankus apšpricējām. Ar svēto ūdeni. Jā, tāpēc, ka tik tiešām svētā šovinistiskā pārliecībā, ka tas ir taču mūsu, jā, un tā ir, tas ir svētais karš. Lūk, līdz kādam absurdam, un līdz kādai negarīgai, pasaulīgai, miesīgai parādībai var nonākt tad, kad ir aizmirsts jaunais kanons. Jeb tad, kad viņš nav zināms. Tad, kad ilgi nav lasītas dievvārds, faktiski. Jeb, jā, pat pilnīgi nezināms, kas ir galā tieši 6.16 rakstīts, diemžēl. Kādas ir sekas šim reliģiskam šovinismam no pagānu vidus? Tad, kas mums ir mantojumā nonācis? Mums ir konfliktējušas konfesijas, nacionālas reliģijas, mums ir impērija reliģijas. Mm-hmm. Tas ir tas stāvoklis, kādā atrodas tautas un sabiedrība, kas karo vienu pret otru, un katrai no viņām ir sava skaidra reliģija. Un saucās Kristus līgava. Tā var visi sevi uzskata kā Kristus līgava. Uzskata par Dievu Izraēlu. Jā, Dievu Izraēlu. Ar visām tiesībām. Tad tas ir nesamierināms naids. Un jāsaka tā cīņa par ietekmi. Cīņa par ietekmi politiskajā plānā, politiskajā pasaulē, vidē, kur tā sauktais ekumeniskais dialogs ja, ļoti maz ko līdzēs. Ja, ja tas ir tāds laicīgs paņēmiens, kā labi parunāt, bet to konfliktu naidu nevar atrisināt. Un kāpēc nevar atrisināt? Kādam no viņiem ir jānāk pie grēk nožēl un atziņas, tas ir šādā stāvoklī, es neesmu Dievu Izraels vispār, neesmu nekad bijis. Man ir jākļūst par jaunu radījumu Kristu Jēzu, man ir jāpārdzimst. Bet es esmu izslēgta cīnījies ar automātu rokās, te šāvs tos tur vai nekas tur tie mērgļi. Ja, tie. Un man tā kā jānāk pie grēka nožēls, man tā kā jāatzīst, man tā kā jākļūst vispirms ir par to Dievu Izraelu.
jauns radījums. Bet to jau neuzdos. Šo pozīciju neviens neuzdos labprātīgi. Un kamēr šīs pretenzijas paliek, mēs esam visvecākie, vispareizākie, visortodoksālākie, viskatoliskākie, visglābjošākie. Visglābjošākie. Tātad mūsu sakramenti, jā, jeb mūsu speciāla mācība par sabatu, jeb kaut kas tam līdzīgs, un vienmēr kaut kas tam līdzīgs, kas izšķir mūs kā īpašo nāciju, īpašo tautu, īpašo valsti. Mm-hmm. Visi sevi uzskata par Pēteru pēctašiem. Viens, tikai viens var palīdzēt. Viena atziņa. Viena ir vajadzīga apustuļa Pāvila zāļu pudele. Īstās zāles, garīgās zāles. Un pirmā tā skaidrā tēze. Jebkādai nacionālai reliģijai nav vietas Kristū. Ar pilnu pārliecību es saku, nacionālai reliģijai. Ne pret to, ka nācijā ir atmodas un kad nāk pie Kristus un atgriežas, bet ja noformējās tāda lieta kā nacionālā reliģija ar savu uzstādījumu un ar savu nacionālu šovinismu, reliģisko šovinismu, tad šādai parādībai nav vietas Kristū. Un faktiski imperiālai reliģijai arī nav vietas. Nekādi. Tur ir jāatgriežas no grēkiem. Jānožēlo viss. Jāšķīstās, jā. Daudzie tūkstoši gadi. Jāpiedzimst no augšiem. Kur ir šķaidīts par labu, pa kreisi. Viss tas jāuzņemās atbildība par to. Jā. Nevis, kad mēs principā esam pareizi. Principā vienmēr mēs esam svētā tauta, vienmēr mēs esam bīvišs kaut kāds dārs lietas. Bet labi, tas jau uz tā fona, ka mēs esam visgaišākie un vispareizākie, tas jau ir tīrais nieks. Te ir jāredz otrā tieši. Mēs esam samaitāt un beigt, un esam pārpratuši visu Dieva plānu, jā, visos pamatos. Jeb augstprātībā uzutrupējuši, paņēmuši to, kas tev nepiedara. Tieši tā, jā. Un līdz ar to šeit nacionālā reliģija, nacionālā valsts, imperiālā reliģija vienmēr paģēra tādas lietas, formāla piederība. Tātad, kurā tautā tu esi iedzimis? Tātad nevis vai tu esi piedzimis no augšienas, debesu valstībā, kur tu var iegājis un redzējis, bet kur tu esi dzimis, vai nekā tev papīri ir, ja? Un tad tas ir ļoti izšķiroši tieši tā piedarība, jo pat es redzēju viens plents, ja, kas ir nodzēries, bet viņš ir... Man nav nekas pret krieviem, tiešām es mīlu krievus. Es saku, es tādu gadījumu redzēju, bet viņš ir krievs, pareizticīgais, un tas viņam tiek piedēvēts par taisnību. Un viens kāds vasaras svētku cilvēks vai baptists tiek nosaukts par sātanistu, tāpēc, ka viņš ir ķecers, tāpēc vien, ka viņš nav mūsējis. Un arī tāds pats krievs būdams. Kaut vai arī krievs, jā, pareizi. Bet te tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tā tikko nacionālā reliģija, tikko nacionālā valsts vai imperiālā reliģija, tā ir piederības faktors. Un es esmu vai nē, vai es piederu, man ir šis mantojums, atceries kuris man lepoties. Atceries vēsturiski jau notika tieši tas, ko tu saki, caur kristību. Tu pat piederēji kādai valstī. Jā, tev inicijē tajā sistēmā. Tajā sistēmā. Un dod tev šo falšo pasi, bet tu var justies ļoti droši, jo tas pēdiņās droši, bet tu esi uz kuģa, vai ne? Iedomājies, tu esi uz imperiāla kuģa. Tas ir tāds laineris, kur kaut kādu vilnīši... Un tad, kad mainās šie... Impērijas reliģijas, viena nāk, otra nāk, atkal nāk. Kad impērijas krīt un gāžās, tad nepārtraukt apšļacīja atkal pa jaunu. Tā vecā apšļacīšana nedara nekādīgi. Ja tu gribi būt jaunās kārtības pilsonis, tad tev pa jaunu ir jāapšļacīt. Jā, piemēram, pareizticībā, ja kāds gribētu konvertēties no protestantiem, viņam... Bet tikai retos gadījumos ir
jāatkārto kristība, bet pamatā kristība nav jāatkārto, bet kas viņam ir jādara? Viņam prasīs atteikšanos. Tas ir tāds, tā ir tāda atteikšanās lūkšana, kurā viņš tad deklarēs savu nošķīstīšanos no ķecerībām visām. Un tad vai ne viņi iesvaidīs, un tad viņš būs mūsējais prozelīts. Prozelīts būs. Nu, kas ir jādara? Baznīcas kanonu vietā ir jāpieņem jaunais kanons. Jaunais kanons pēc Dieva vārda ir Galātieši 6:16, ir jauns radījums Kristu. Par to un par tiem būs miers un žēlastība. Un tas arī ir Dieva Izraels. Nekas cits un viss šīs pretenzijas, šie šovinismi, tie visi ir jāuzskata par mēsliem. Nu, no otras puses ir arī tas mums taisnības dēļ, jāsaka, jā, lai mēs būtu līdzsvarot, lai mums būtu veselīga mācība. Ir zāles arī pret jūdu reliģisko nacionālu šovinismu, kas arī pastāv. Un kāpēc šis jautājums ir ļoti grūts, vēl grūtāks pat par to pirmo brīžiem. Kāpēc šis jautājums ir sensitīvs, tāds jūtīgs jautājums, ja ne? Un kāpēc tieši šeit ir vajadzīgs ļoti stipras zāles, ļoti garīgas zāles ir vajadzīgas, lai varētu dziedināties no jūdu reliģiskā nacionāla šovinisma. Kāpēc? Tāpēc, ka jūdi ir ārkārtīgi cietuši. Pirmām kārtām no visiem šiem replacementiem. Tas jau ir aizvietošanas mācībām un hegemonismu, tā, ka viņi ir nepārtraukti bieži vajātā stāvoklī. Viņi ir pazemoti, viņi ir genocizēti, viņi ir holokaustizēti visos veidos, un tur ir ļoti, ļoti liels sāpinājums. Tas ir fantastiski dziļš sāpinājums. Un runāt par to nav viegli. Jā. Un no otras puses, ja par to nerunā, tad rodās galība, kurā tad mēs tagad uz šī jūdu viļņu, uz jūdaismu viļņu tagad atriepsimies visiem šiem pārdarītājiem un gadsimtiem ilgiem mocītājiem, pārdarītājiem, un tagad teiksim tā. Visi svētki, tur ziemas svētki, visādi citi, tur visas lietas, tur, kas tik vien mazliet atgādina kaut ko no katoliskā, jā, kaut ko nedaudz, bet jā, tas viss ir par bortu, jā, jo tas nekas vairs neder no tā. Mēs, nu, pilnīgi, jā, lejam ārā netīro ūdeni kopā ar bērnu un visu izmetam projām. Un tagad sākam visu dzīvi pilnīgi pēc jūdu kalendāru, un tagad sākam, viss ir tikai tāds. Mums jārunā jebreju valodē, mēs gribam būt svēti, vai ne? Tad gribam, lai mūsu Dievs izdzir, tad ir jāsaka Iešuā un Elohim, Adonai, un viss tas. Tad tikai. Tas ir nacionāls šovinisms arī, kas ir ļauns. Un no tā ir vajadzīga dziedināšana. Jūda pēc miesas. Tā ir problēma. Romiešu vēstule 2 saka tādu patiesību, jo nevis tas ir jūds, kas ir ārīgi tāds, bet un ne apgraizīšana, kas redzam ārīgi pie miesas, bet tas ir jūds, kam ir iekšēja sirds apgraizīšana garā, nevis burtā tādām ir atzinība ne no cilvēkiem, bet no Dieva. Romiešu 2:28-29. Redz, ka šeit Pāvils, ja mēs uzmanīgi viņu lasam skaidri, viņš pasaka skaidri gaiši, ja te ir garīgais jūds pirmām kārtām. Un interesanti, ka šī rakstvieta arī ļoti uzrunā tos replacements, jau tos aizvietotāju reliģijas. Jo viņi domā, ka viņi ir tagad pēc, nu labi, viņi nav apgraizīti, bet nu, viņiem tur ir vēl kāds cits status, un tagad nu, viņi ir. Bet patiesībā garīgi viņi nav apgraizīti. Jā.
Garīgi nav apgraizīti. Nav jaunpiedzimuši. Garīgi nav jaunpiedzimuši. Nav jaunpiedzimuši. Arī jūdi nav jaunpiedzimuši. Vienalga, vai tas ir jūds, vai tas ir grieķis, vai vēl kāds cits. Vai latviets. Latviets ir patiešām, jauns kanons nešķiro starp nacionalitātēm, valstīm, impērijām. Jā. Pilnīgi tas vispār nav nekāds jautājums vairāk kopš Kristus Jēzus nāves. Pie krusta, mūsu grēku pacelšanas un augšām celšanās un pacelšanās debesīs. Šis vairs nav jautājums, arī kalendārs vairs nav jautājums. Mēs redzēsim vēlāk. Tātad ir pārpratums par to, kas ir jūds. Un te ir atklāts mums grāmatā interesanti vieta 2.7.30. Tad tevi zaimo tie, kas saucas par jūdiem un nav tādi, bet melo. Bet ir Sātana sinagoga. Tad Dieva vārds ir skaudrs un skaidrs arī pret melīgo judaismu. Melīgo judaismu. Ja tāds pastāv, tad šeit ir vajadzīgs stipras zāles. Nu, un pats galvenais, redz, uz ko tas šovinisms, redz, no vienas puses katoļa replacements, katoļa, et cetera, vai ne, replacements, bet tagad ir replacements vai ne no otras puses, jo tagad mēs aizvietosim visu tradicionālo kristietību, kāda jau ir bijusi no aizlaikiem, pat Bībeli vairāk nelasīsim to, kas mums ir pieejami, bet aizvietosim to ar, nezinu, kaut kādām krūmu lietām, nu tādi izdevumi parādās, tad fantastiski vispār brīnies, kur viņi tādus tekstus var dabūt. Un, tas ir tāpēc, ka ir izcelts atkal miesīgais judaisms un izcelt šīs nācijas nu, privileģētais status. Tieši tas pats, kas ir bija no tās puses. Miesīgais privileģētais status. Un te Pāvils ļoti skaidrs saka romiešu 9. Vēstulē, 9. Nodaļā, ka viņš ir tik ārkārtīgi mīl savus brāļus pēc miesas, ka viņš vēlās būt pat atšķirts, nolādēts pat. Ja domājies, kāda viņā mīlestība ir pret savu tautu. Viņš nav nekāds antisemīts, un tāpēc arī mēs nekad neviens paties, kas esam jaunpiedzimuši kristieši, nevaram būt antisemīti. Mēs nevaram pēc definīcijas būt, tāpēc, ka mēs mīlam šo Dieva derības tauta, vecās derības, no kā Kristus ir nācis un kurai nākotni ir ar Dievu. Ja? Bet tai pašā laikā viņš saka, ne visi, kas cēlušies no Izraela, ir patiesi izraelieši. Ne arī tāpēc, ka tie, kas cēlušies no Abrahāma, visi ir viņa bērni. Nevis miesīgie bērni ir Dieva bērni, bet apsolījumi bērni tiek atzīti par viņu zīmumu. Redz kā? Tātad ir jābūt arī jūdiem, visiem jūdiem nomaiņai, un tāda lieta, tāds mesiāniskais jūdaisms, kur visu paturam nacionālo reliģiju, paturam visu nacionālo reliģiju. Tāda ir mana atziņa, es saku, tāds nav iespējams. Es nenosodu, ja kāds savas neziņas dēļ to daru un vientiesībā Dievu priekšā, bet saskaņā ar to, ko mēs rakstos zinām. Vienīgais kanons ir jaunās radības kanons, kas savieno gan jūdi, gan grieķi, un savieno tās afrikāni, savieno krievu, latvietu, ukraini, savieno vienā garā, tā ka viņi ir pilnīgi nav no svara. Tāpēc, ka viņi visi ir Jēzu Kristu. Un viens gars. Piedzimuši no gara, no viena gara, un caur ūdens kristību. Amen. Un iegājuši debes valstībā, redz viņu šo valstību un operē tajā. Liela noslēpuma atklāsme ir tā, ko dod Pāvils, un tā, kas arī šķiet ne visiem jūdiem ir saprotama, zinām, viņi nesaprot, kāds ir šis lielais noslēpums, kas ir bijis apslēpts kopš ļoti daudziem gadsimtiem, gadu tūkstošiem, un tagad ir atklāts apustuļiem. Tas, ko vecās derības pravieši neredzēja. Vecās derības pravieši skatījās, viņa pravietiskais skats, ja mēs tagad šādu ainu varam redzēt, pa kalnu virsotnēm iet. Viņi redz, piemēram, pravietis redz savā pravietiskā vīzija Golgātu, Jesajas 53, pareizi. Viņš redz tāpat tās Daniela grāmatā Antikristu.
redz, ne tikai Antiohu 4., bet redz Antikristu arī. Pravietis redz tūkstošu gadu mieru valstību. Un pravietis redz arī nu, svētīgu mūžīgu eksistenci un svētīgu dzīvi. Jauns debes. Jauns debes. Bet ko viņi neredz? Un kas ir tas misterion, par ko Pāvils runā? Viņi neredz ieplaku. Te pēc Golgāts, pie Golgāts krustu, līdz Antikristu nākšana ir ieplaka. Mm-hmm. Un tur ir draudzes ielēja. Tur ir šī draudzes ielēja, kur jau tagad sākās mūžīgā Dieva valstība garā, mm-hmm. kur viņa tagad ir ieķīlējusies, un kur šeit ir tas fantastiskais brīnums, kas ir noticis, kur viņš abus ir padarījis par vienu. Pagājušā raidījumā runājam, noārdīdams naidu sienu, kurā vairs jūdi un pagāni nav naidīgi stāvošas partijas viena pretim otrā. Un arī pagāni savā starpā nav naidīgs, visi visādas partijas naidīgs. Ja viņi patiešām piedzims no augšienas, no Dieva gara, un viņi ir Kristu, tad viņi vairs nav naidīgi. Jebkuras naidīgas partijas, gan vienā, gan otrā šajā pusē ir iznīcināts pēc definīcijas, jo ir noārdīt naidu sienu. Un visi viņi ir darīti par vienu veselu. Mm-hmm. Jūdi un grieķi par vienu veselu. Hen, tas ir Efesiešu 2.14. Hen, tas ir grieķu vārds viens. Veselums. Veselums ir slavens grieķu vārds. Plotins to lietoja runādams par Dievu. Mm-hmm. Hen, vienotais, viens. Iedomājies, kad ķermenī, Kristus ķermenī, orgāni nav naidīgi viens par otru, un ja viņi ir naidīgi, tad ir katastrofa. Mm. Ja imūna sistēma sāk cīnīties pret sevi pašu vai un kaut kas tam līdzīgs, tad ir konflikts problēma. Kur agrāk bija divi veci, kašķīgi, nesamierinām, naidīgi cilvēki, tur tagad Kristu ir viens jaunradīts cilvēks ar mieru un ar žēlastību. Slava viņam! Halleluja! Un mēs lietojam arī šos ebreju vārdus, starp citu. Mm-hmm. Amen! Halleluja! Tik, cik mums jaunā derība to dod. Mm-hmm. Un mēs netaisamies pāriet uz ebreju valodu, bet mēs labprāt ņemam šos vārdus no jaunās derības pūru. Mm-hmm. Un kāpēc gan ne? Mm-hmm. Bet nepārkāpjot to robežu, kur pats kungs mums ir un apustuli rādījuši. Tad viens jaunradīts cilvēks ar mieru, Efesiešu 2.15, tas ir tas pārradīšanas noslēpums, pārradīšanas brīnums. Jūdi pagāni, naidu sienu izārdīt viens cilvēks Kristu Jēzū. Tātad no tā mēs varam secināt ļoti skaidru mācību. Es domāju, nu, ja kāds pret to iebildīs, ja kāds šeit kaut ko grib iebilst, nu tad viņa konflikts ir ne ar mūsu teikto. Tas ir ar rakstiem. Jo nekādam jūdu nacionālismam, nekādam pagānu nacionālismam, pārākumam vairs nav vietas Kristu Jēzu. Tā ir patiesība. Un tagad, jā, vēl laiks ir aizsteidzies, bet ja mēs varētu teikt, kāda tad ir dzīve, domāšana, attieksme, rīcība saskaņā ar šo jauno kanonu. Tad rakstīts, kas saskaņā ar šo likumu, jeb kanonu dzīvo, tam ir miers un žēlastība. Un pirmām kārtām tas ir miera un vienotības kanons. Kas tajā ir iegājis, tur ir pazuduši nacionālās rases, sociālās dzimuma barjeras, tikuši pārvarēts ar jauno radījumu kanonu. Ja tad viss tas, kas miesā, ir par privilēģiju. Jā, un te ir tas arī tā atslēga. Kāpēc joprojām nevar satikt vienu konfesiju ar otru, kāpēc tur nevar vienu no reliģijas veids satikt ar otru reliģijas veidu, tikai tāpēc, ka nav Kristu. Un līdz ko tas notiek, paskaties pat, nevar līdz šim vienoties svētajā vakarēdienā. Jā. It kā
ļoti kaut... pareizas konfesijas. Jā, jā. Un stāv katrs savā stūrītī, jeb sēž katrs savā kaktiņā un nevar. Tikai tāpēc, ka nav vienā garā. Ir visādās pseido variantos kopā, visādos ekumeniskos variantos kopā, bet garā nav. Un kamēr nebūs vienā garā piedzimuši. Atjaunojušies, piedzimuši no augšienas, tikmēr nekas nenotiks. Paldies, Jūri, tev, lai Dievs bagātīgi svētī cienījumi radioklausītāji. Vēlos atgādināt, ka šo raidījumu jūs varat noskatīties mūsu mājaslapā LKR.tv, kur vēl vienkāršāk un vēl labāk tas viss ir uzskatāms, jo Jūris ir sagatavojis ļoti, ļoti labu uzskats materiālus, lai tas būtu labāk saprotams. Paldies jums, lai Dievs svētī, un tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs no atļaus. Visu labu!